Re, viss ēters ir te! Iepriekšējo dienu publiskās diskusijas par pieminekļu nojaukšanu aktivizējušas kiberuzbrukumus Latvijas internetvietnēm. Uzbrukumus vadīs tā saukto haktīvistu grupējums Kilnet, kas saistīts ar Krievijas sāktā kara atbalstītājiem. Un Kilnet vakar izsludinājusi uzbrukumu 101 Latvijas internetvietnē. Sarakstā ir gan valsts iestādes, gan finanšu, transportu un citu nozaru institūcijas. Par to plašāk Zandos Obalode. Interneta lietotāji jau vakar pamanīja, ka drīz pēc tam, kad labdarības organizācija Ziedot.lv sāka vākt ziedojumus pieminekļa nojaukšanai, Ziedot.lv mājaslapa brīžiem pārstāja darboties. Tie uzbrukumi bija zemes intensitātes, bet naktī un no rīta puses tie jau sasniedz 80 miljonus uzbrukums mūsu lapai, tad vienlaicīgos pieprasījums, kas tiemžēl lapu uzkāra. Tā labā ziņa, protams, ir, ka visi dati ir drošībā, tā ir vairāk tāda draudzēšanas lieta. Darbības traucējumus piedzīvoja vairākas vietnes, tajā skaitā Nacionālā ziņu aģentūra Leta, kas kopš Krievijas sāktā uzbrukuma Ukrainai regulāri piedzīvo kiberuzbrukumus. Lielākais pirmais, kurš vēl nav pārspēts, bija 4. maijā. Bet mēs par to ziņojām attiecīgi CERT un citām institūcijām, un publiski šī informācija nebija izplatīta. Toties tagad, diemžēl, uzbrukumi jau turpinās plašākam Latvijas internetu lapušu lokam. Principā cirkulē apkārt Krievijas info vidē cirkulē saraksti, kuras lapas būtu jānogāž. IT drošības incidentu novēršanas institūcija CERT.lv stāsta, uzbrukumi bija mērķēti, par tiem atbildību uzņēmusies grupa Kilnet. To apvieno biedri, kas atbalsta Krievijas sākto karu Ukrainā. Uzbrukumus rada robotu tīkli, kas nevienmēr ir personīgie datori, bet pat inficētas atzīves tehnika, kas pieslēdzama pie interneta. Šis ir tas gadījums, kad inficētais ledusskapis, televīzors, maršrutētājs un tā tālāk var uzbrukt mūsu resursiem, un viņi to arī dara. Tie ir mākslīgi radīti pieprasījumi, kas lapām rada slodzi, taču nenodara paliekošas sekas. Es domāju, ka uzbrukumi turpināsies arī šodien pa dienu, un iespējams turpmākajās dienās nav izslēgts. Tā kā mums ir jābūt morāli gataviem, ka ir kaut kādas vietnes, kas kaut kādu laiku īslaicīgi nav pieejamas, bet jāsaprot, ka tas ir tikai tāds huligānisms, kas nerada draudus vietnes integritātei vai datiem. Savukārt Ziedot.lv norāda, nuli piedzīvotie kiberuzbrukumi parādījuši arī milzīgu sabiedrības atsaucību. Ar organizāciju sazinājies liels skaits IT speciālistu, kas bija gatavi brīvprātīgi palīdzēt uzlabot interneta drošības sistēmas. Zandos Obalode, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.